Aigars Šēle, rezultīvākais šajā mačā 16 gūtie punkti. Aigar, kā pats jūties? Es nezinu, kas te jādara, sen te neesmu bijis. labi jūtos, nu, forši vinējām, spējām salauzt viņus. Viņu spiedienu apakšu izmantojām, ka viņi lēni atgriežas aizsardzībā un salauzām un labi nospēlējām beigās. Pirmais puslaiks tāds smagnējāks, varbūt arī līdzīgāks, beigās pārliecinošs uzvaru. Izdevās kaut kā salauzt to spēles gaitu? Nu jā, mēs otrā ceturdaļā sapratām, kas jādara. Viņi lēni atgriežas aizsardzībā, galvenais bija atsisties un skriet, un tas arī izdevās. Cīņa par tavu pozīciju, par 12-nieku gan nežēlīgi tavā, tieši tavā pozīcijā, aizsarga pozīcijā. Kā tu pats varbūt to deķīt, centies varbūt pavilkt uz sevi kādā mirklī arī, piemēram, šādā spēlē, kur tu esi rezultīvākais? Noteikti nē, es tikai esmu priecīgs te būt, es eju dienu pēc dienas un daru, ko es varu. Šodien varbūt sanāca labāk, tā kā es esmu priecīgs par to un turpinām tikai strādāt un trenēties. Nedēļas spēlē pret Dominikānu, kas nākamie darbi, kas jāpaveic? Es īsti nezinu, ko viņi dara, bet mēs iesim, mums jāpieslīpē savas lietas sākumā. Visiem žekiem jāatgriežas no mazajām traumiņām, un lai visi varbūt kopā būtu un savu spēli uzlabot tīri. Paldies, apsēs ar uzvaru, tiekamies nākamdēļ. Marks Mējies pēc uzvarētas spēles pret Gruziju. Vai izdevās spēles plāns? Jāsaka tā, jo pirmais puslaiks tāds līdzīgāks, otrajā puslaikā aizmukāt un beigās vienkārši uzvar. Lielos vilcienos laikam izdevās, jo mēs mēģinājām spiest vairāk savu spēli, tas ir skriet ātrāk nekā viņu, un liela daļa spēles tas izdevās. Protams, nevis 40 minūtes, bet tāds ir sports laikam, kad vienmēr nevar, bet jā, pa lielam izdevās spēles plāns. Kā fiziski pats jūties 10 gūtie punkti šajā te spēlē, kopumā kāds skaties pats savu vērtējumu šajā spēlē? Bija iespējas iemet kārtībā, bet kā var tā palīdz no spēles no spēles, tā kā tas savs vērtējums šobrīd varbūt nav tik svarīgs. Plus vēl tās ir, teiksim tā, mums ir pārbaudes spēles, kur ir jāiemēģina dažādi virknējumi trenerim, tā kā vēl pat īsti nezinu, kāds ir teiksim tā, līdz galam lomas sadalījumi. Par komandas klimatu, kāda ir tā ķīmija šobrīd iekšēnē? Draudzīga vai ģimeniska? Kā tu pats to novērtētu vairāk varbūt? Nu, mums vienmēr visi ir draudzīgi, tā kā, tāpēc ir tik forši spēle izlasē, kad, šeit tik forša atmosfēra ģerpa vēl uz laukumā un viss, kas notiek apkārt, tā kā ļoti forši. Nedēļas spēlēja par Dominikānu. Kāds šobrīd ir plāns nākamajām dienām? Rīt ir jāatpūšās, tad jāgatavojas tālāk. Nu, kā es teicu, mums ir savu spēli jāuzspiež katru no spēlēm, vismaz jāmēģina, un ja mums tas izdodas, tas jau ir puss no darba, varētu teikt. Paldies tev, apsveicu ar uzvaru, tiekamies nākamdēļ.